Par mediju apvienošanu diskutēts jau ilgi. Pirmā koncepcija tapusi pirms 11 gadiem. Tad un arī tagad diskusijās runāts gan par jaunas, modernas ēkas būvēšanu, gan par finansējuma tiešu piesaisti pie iekšzemes koprodukta. Pagaidām jaunas ēkas nebūs, un finansējums arī nav piesaistīts iekšzemes koproduktam. Bet tas palielināts un zināms, ka tas būs lielāks arī nākamgad un vēl arī gadu pēc tam. Nekur nepazūd Latvijas radio un LTV zīmoli, ja tie cilvēki iecienītie raidījumi paliek, bet mēs daudz efektīvāk varam administratīvos resursus izmantot un tehniski ieguldīt lietas. Iepriekš plānojot mediju apvienošanu uzsverts, ka sabiedrisko mediju finansējumam jātuvinās Eiropas vidējam līmenim, kas ir 0,16% no iekšzemes koprodukta. Šāds lēmums nav pieņemts, kāpums būs, bet ne tik liels. Nākamo 3 gadu budžets medijiem būs ap 0,12% no IKP. Līdz 2026. Gadam paredzēts, ka mediju bāzes finansējums palielināsies no 40 līdz 55 miljoniem eiro, un šajā laikā būs pieejami vēl papildus 15 miljoni reformas īstenošanai. Komisijā norāda, ka mērķis bija panākt finansējumu piesaist pie iekšzemes koprodukta, kas būtu atrunāta likumā. Rasima pauž, ka arī ar šīm finansēm varēs izdarīt daudz. Lai visu administratīvi sakārtotu, lai pārkārtotos, lai izstrādātu tos modeļus tālākos, gan par finansēšanas modeli, lai tiešām viņš būtu neatkarīgs, un tad, kad mēs deputāti nomainīsimies kādā brīdī, lai nākamie tur nevar atkal kaut kā mēģināt ietekmēt. Un par vienota medija jaunu modernu ēku domāt var, bet tuvāko gadu laikā tas nenotiks. Komisijā norāda, ka radio arī vairāk kārt uzsvērs, ka nevēlas pārvākties. Viņi ir ļoti vēlas palikt esošās telpās, vēsturiskās telpās. Manuprāt, tas ir apsvērums jautājums, un, ja tas ir iespējams un samērojams ar mūsdienu tehnoloģijām, kāpēc gan ne? Bet kas tad galu galā nākamgad notiks? Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē norāda, ka redakciju darbā izmaiņas nebūs. Nekas neliecina par to, ka dzīve mainīsies žurnālistiem. Tieši ir runa par redakciju darbu. Esošās radio redakcijas paliek, kādas tās ir ar visiem saviem darbiniekiem, ar saviem vadītājiem. Es domāju, mēs vairāk runāsim par galvenajiem redaktoriem, jo tur nevar palikt, protams, divi galvenie redaktori, būs jāpaliek vienam galvenam redaktoram. Visur citur gan izmaiņas. Tiks izveidotas trīs darba grupas. Viena par pārvaldības jautājumiem, kā apvienot struktūras, otra par to, kā attīstīt satura programmas, un trešā par finanšu jautājumiem, kā sadalīt un kam atvēlēt piešķirto. Padomē prognozē, ka pat novembra beigām darbu sāks jauna valde. Vēl nesen savas bažas par apvienošanas gaitu pauda Latvijas radio darbinieku arotbiedrība. Tā ir paredzēts tikties ar padomi nākamnedēļ. Dāvids Frenfelds, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.